Ir viens vārds, kas teikuma beigās sacīts visu uzspridzina. Vārds diemžēl. Uzspridzina visu teikumu, visu labo mūžu. Un tāda nu ir pateicība. Viņu dēļ es katru kumosu savai mutei esmu atrāvusi. Un zem vārdiem dziļā tumsā paspīd vārds diemžēl. Mani viens nevar pārmest, līdz šai dienai tev esmu uzticīga. Bet kā apslēpti draudi nāk no dziļuma augšā, diemžēl. Iznīcinošais vārds, kā krusts pār teikumu, šķērsām pār dzīvi, pātaga pār seju, pārlausts cirtiens, diemžēl, šmiukš, šmiukš. Baroju, kopu, diemžēl, šmiukš, šmiukš. Mīlēju tevi, diemžēl. Uzupurējos, diemžēl. Par nožēlošanu nožēloju nevajadzēja. Pašstādītai ābelītai galotnīti nocērt nazis, diemžēl. Lien diemžēl čūska, dzeļ diemžēl skorpions. Mazs sērpociņš uzņirds pie mājas stūra. Visu laiku šis cilvēks man stāstīja, kā cēlis brālim māju, kādu gaišu un skaistu, un tad ņem pēkšņi akmeni un triec logos, diemžēl. Ņem diemžēl sērkociņu un palaiž uguni jumtā. Bīstams vārds. Nāk beigās, kad daudz kas padarīts vai kad viss jau gatavs. Nekad nesaka sākumā. Diemžēl celsim māju. Diemžēl precēsimies. Diemžēl būšu revolucionārs. Bet atnāk beigās un iznīcina. Uzcēlām to māju, diemžēl. Sapinos ar revolucionāriem, diemžēl. Iznīcina uzticēšanos. Izmežģī ticību. Diemžēl ir nāves punkts. Robeža, aiz kuras mirst. Mēs ceļam savu dzīvi un savu līdzcilvēku dzīvi tikai līdz vārdam diemžēl. Kad tu esi to pateicis, skaļi vai pie sevis klusībā, kaut kas mirst. Kādam tu esi nāves spriedumu parakstījis? Draugam, tuvākajam vai sev pašam? Kad saule no rīta kāpj debesīs, pasaki briesmīgo vārdu diemžēl, un tā zenītā netikusi norietēs.